Re, viss ēters ir te! Iegādāties bērnu rotaļlietas vai elektronu preces ārzemju tiešais platformās nevienmēr ir laba doma, brīdina patērētāja tiesība aizsardzības centrā. Veicot pētījumu, atklājies, ka 75% preču neatbilst Eiropas Savienības prasībām un atsevišķas bērnu rotaļlietas ir indīgas. Plašāk Dāvids Fredenfelds. Pētījumā iegādātas 62 dažādas preces no 5 populārākajām tiešsaistes platformām – AliExpress, Amazon, eBay, Wish un Joom. Tomēr pasūtot 62 preces, saņemtas tikai 52, stāsta patērētāja tiesību aizsardzības centrā. Tomēr preču nepiegādāšana ir mazākais no riskiem. 75% gadījumu preces neatbilst Eiropas Savienības prasībām, un pārkāpumi nav tikai instrukcijas neesamība. Atklājies, ka izvēlētā bērnu rotaļlieta lipeklis jeb slaims ir indīgs. Bērnu precēm noteikti ir daudzām sastopam tieši kaut kādi ķīmiskie riski, ko mēs konstatējam. Tās ir viena grupa, bet es pat teiktu, mums visnedrošākā grupa šķita tomēr elektropreces, kuras, nu, jāsaka, arī var radīt ļoti būtisku risku. Testējot elektropreces 62% gadījumu atklājies, ka tās rada būtisku apdraudējumu. Vairākums lādēšanas adapteru neiztur elektrodrošības testu un veidojas strāvas caursite, bet piemēram šī gaismu virtene sākusi kust pārbaužu laikā. Tāpat arī citi pasūtītie gaismekļi rada ugunsdrošības riskus, bet lidaparāti nav reģistrēti un izmantojot tos iespējams saņemt sodu. Bet pret pašiem bīstamo preču ražotājiem vērsties ir daudz grūtāk. Tie nav importētāji, kas ved krāvas, bet tie ir individuāli cilvēki, kas no ļoti, ļoti dažādiem veikaliem iegādājās. Tā kā es teiktu, tāds ļoti vienkāršs risinājums tur viennozīmīgi nav. Šobrīd normatīvais akts ir jau, manuprāt, saskaņots digitālais pakalpojumu akts, kas paredzēs stingrākas prasības platformām, un caur to arī jācenšas ietekmēt, lai tās platformas faktiski palīdzētu risināt šo jautājumu. Pētījumā pasūtot preces atklāt arī klāja patērētāju maldināšana. Preču izmēru un kvalitāte neatbilst ar attēlos redzamo. Nereti tiek reklamēts atlaides, bet nemanāmi palielinātas piegādes izmaksas. Dāvids Frenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.